Viens dziedātājs kaimiņš ir kā pulkstens te cilvēkam. Katru dienu blakus mājā vīrietis pulksteni 15. dzied O sole mio tur. Tālāk stāsts, bet šodien gan dzied pulksteni 17. Tas ir kaut kas neparasts. Latviešu folkloras krātuves pētniece Ieva Vīvere iepazīstina ar vienu no stāstiem, kas šobrīd eksponēti vidas izstādē jaunatnes dārzā Āgenskalnā. Tie pierakstīti pētījumi pieredze pilsētā narratīva atmiņas un vietas mantojums gaitā, lai tos iekļautu mūsdienu urbānās folkloras krājumā. Lai arī mēs saucamies folkloras krātu, tāda klasiskā folklora jau te nebūs. Kaut gan ir arī tāds stāsts, tur piemēram, par ko pilsētā baidās. Un tad tur ir viens stāsts par to, kā bērni baidās augstu šūpoties, jo tad ieraus matus šūpolēs un noraus skalpu. Tas ir tāds tipiskais folkloras stāsts. Bet citādāk mēs vācam vispār kā cilvēka pieredze. Kā viņi redz, kādas ir kaimiņa attiecības, kur viņi redz dabu, kā viņi sadzīvo ar trokšņiem, dažādas tēmas. Tie ir reāli stāsti un jau mitoloģizējušies no seniem laikiem un mūsdienām, par Dzegužgalnu, ko salīdzina ar Alpiem, par Pārdaugavas dabas nostūriem, par dejošanu, atpūtu un pat spridzināšanu. Kas tik viss nenotiek Pārdaugavā? Par to stāsta ekspozīcijas plakāti, kas burtiski ir ieskāvuši vientuļo ēku jaunatnes dārzā. Tās bildes izkārtotas mazliet tematiski. Tur jūs redzat, ka piemēram vienā vietā ir bildes ar vecākām mājām. Tad ir bildes, tāds stūrītis, kur ir urbānā Rīga, kur ir daudz stāvenes. Un tad ir stūrītis ar kaķu mājām, tad ir stūrītis ar dabu, ar dārziņiem. Un par katru to vietu ir izveidots arī tādas mazu stāsteņu kombinācija. Arī pati ēka ir Āgenskalna vēstures daļa. Kādreiz te bija bibliotēka, bet tagad mīt Pārdaugavas radošais centrs. Arī šī organizācija rūpējas par to, lai apkārtnes iedzīvotāji dalītos ar saviem stāstiem un aktivitātēm. Mēs jau sadarbojāmies pagājušajā gadā, jo projektam bija arī aktivitātes kā stāstu vakari. Un es piedāvāju, ka tas varētu notikt šajā vietā, jo tam mēs kopš 2021. Gada mēģinām šo apkaimi aktivizēt, ieviest šeit lietas, kas te nav notikušas varbūt ļoti ilgi, mazliet piešķirt citu elpu šai videi, kas ļoti ilgi ir bijis degradēta. Izstādē eksponēti 35 stāsti no šobrīd apkopotajām 70 intervijām un 500 fotogrāfijām. To krāšana turpināsies līdz gada beigām, kad plānots izdot arī pētījumu rakstu krājumu. Tāpat ik viens ir aicināts piedalīties stāstu un fotogrāfiju konkursā, kuru ar tēmturi apslēpta Pārdaugava var atrast folkloras krātuves sociālo mediju kontos. Jānis Lācis, Pēters Barkevičs, Latvijas televīzija.